Sporta arēna. Sporta arēna. Esiet sveicināti Jēkabpils Radio 1 klausītāji. Ēterā kārtējais raidījums Sporta arēna. Un iesākumā par jaunāko Jēkabpils sporta dzīvē. Pie divām uzvarām aizvadītajā nedēļas nogalē tikusi mūsu Jēkabpils SS handbolistu komanda, kas Latvijas handbola virslīgā pieveica gan LSPA, gan Salaspils SS handbolistes, un meitenes izvirzījušās arī turnīra tabulas pirmajā pozīcijā. Piektdien 8. decembrī Krimuldes novadā Raganā notika Latvijas čempionāts svarastieņa spiešanā guļus. Mums jau labi pazīstamais un panākumiem bagātais veterāns Valdis Alksnītis uzspieda 190 kg un uzstādīja Latvijas rekordu. Ar to arī sirsnīgi apsveicam Valdi Alksnīti. Pie medaļām tikuši arī Židrijus Sabaļausks, kurš izcīnīja otro vietu uzspiežot 175 kg smagu svarastieni, un tāpat pie sudraba medaļas savā grupā ticis arī Aleksandrs Andronovs. Lieliski panākumi mūsu sportistiem, sirsnīgi sveicam ar panākumiem, un vēl kāda ziņa no Jēkabpils sporta centra. Veiksmīgi ir aizvadīts arī kārtējais pārgājiens, kas šoreiz notika apkārt Radža ūdenskrātuvē, un kurā piedalījās veseli 25 aktīvisti. Tas arī par jaunumiem īsumā viss. Ir pienācis brīdis pievērsties mūsu šīs dienas studijas viesiem, un tie ir Jēkabpils hokejisti Aigars Krasovskis un Druvis Druvinieks. Labdien! Jā, labdien! Labdien. Pastāstiet, lūdzu, kādi tad ir tie pēdējie jaunākie notikumi Jēkabpils hokejistu dzīvē? Lietus līst, ledus nav. Žēl, bet nu, cerēsim uz tiem labākiem apstākļiem. Vakar mums bija Jēkabpils hokeja kluba spēle Daugavpils atklātajā čempionātā ar, teiksim tā, ar līderiem šīs līgas veterānu. Cienīgi zaudējām, teiksim tā, var Aigars arī stīkāk pastāstīt. Jā, 1-3 zaudējām, turējāmies ilgi, bija rezultāts 1-2, mēs vienus vārdus iemetām. Un vietējie tiesneši uzskatīja, ka nevajagot ieskaitīt, tāpēc, ka no slidas. Jā. Kā vienmēr, kas ir tagad arī ar Rīgas Dinamo notiek, jāreiz no slidas, tas nozīmē, ka nav jāieskaita, bet nu, tur nezinu, kā viņi tur traktēja, tur tā būtu daudz cerīgāk noteikti. Jā, divi, jā tur būtu divi, divi. Un, protams, es vēl vienu. Pa vārtu stabiņu trāpīja, tā kā varēja būt daudz, jā, jo praktiski šo komandu, man liekas, neviens nav uzvarējis daudzu gadu garumā, nepārtraukti ir labākie, jā. Tā kā, spēcīgi veterāni. Jā, ļoti spēcīgi, jā, un tā kā mēs vakar cienīgi nocīnījāmies, jā, nu. Pastāstiet vairāk par šo Daugavpils pilsētas atklāto čempionātu, cik komandas tur piedalās, kuri tad vēl ir līderi? Nu, teiksim tā, mēs spēlējam tagad veterānu līgas saucamā, jā, 45 gadi plus, un jā. 8 komandas ir, jā, notiek turnīrs divos riņķos, tā, un tad jau vienkārši arī, kurš jau stiprākais tas ir. Kā nospēlē tos divos riņķos, tā arī pēc tabulas arī paliek pa vietām, nav play-offu. Nu, ko var teikt, atklātais čempionāts, nu, labi, ka viņš ir. Nu, ir vismaz mums ir, kur aizbraukt. Stiprākā, teiksim, tā līga. Ir arī stiprākas, jā. Kur spēlē jebkurš, un tur, teiksim, tur komandas 12 liekam ir. Jā, jā, jā tur, kaut kur tam līdzīgi, jā. Teiksim, mēs veterānu līgā spēlējam, laikam, trešo sezonu. Mm-hmm. Tā iepriekš arī, kā saka, piedalījāmies tajā, arī lielajā. Un kuri šobrīd ir tabulā līderi? Latgales Alus. Latgales Alus tā komanda, jā. Jūs kurā pozīcijā? Mēs esam, jā. Kaut, nezinu, septītie varētu būt. Nu, pēdējā neesam. Nē, pēdējā neesam, jā, bet tu beigām tuvojamies. Ko esat vinnējuši šai sezonā? Latgales 45, laikam, jā, Ludzas komanda, jā. Nu, vēl ir atlikušas spēles pirmajā riņķī, bet visas cerības ir uz otro riņķi. Jā. Tik līdz mums būs ledus, savs. Cerams, varēsim patrenēties nedaudz un būs labāk, noteikti būs labāk. Jū. Kā šis veterāns sports atšķirās no tā īstā hokeja? Nu, ar tiem... Nu, nav, nu, tagad jau reāli spēka paņēmina neviena amatiera sportā nav, ir aizliegts. Veterānos jau vēl vairāk. Un plus vēl veterānos nevar stipros metienus ar atvēzienu. Šķēliens tas saucamais, nedrīkst. Jā. Jā, tik uzmetieni un plaukstas metieni. Tas tāds, lai mazāk tiktu traumēti cilvēki, jo nu, ir diezgan pietiekoši precedentu bijis, kad cieši un tā tālāk. Tāpat arī pietiek. Domēr, mēs visi strādājam un nu, arī... Zināt, cik ir vecākais spēlētājs līgā jums?
Nezinām. Pašlaik nē, bet kādreiz bija Vladimirs Morozovs, jā, kad viņš piedalījās viennozīmīgi, viņš bija vecākais. Pieļauju, ka arī tu tam jā, kādi jā. Vēl ir, bet mēs bet to tā... Cik, cik viņam bija? Viņam ir vēl, viņš tagad... Jā, nē, bet... Tā kā spēlē, nu, gadis 60 viņam laikam bija, un tagad vienojam ar tišovu, man liekas, ir 60 arī Igoram. Pieļauju, ka ir vēl vecāki kādi, to mēs vienkārši jā, jā. Nezinām. Nu, tā, jā. Ir 60 ir spēlētāji vēl, jā. Kas, un teiksim tā, diezgan normāli tādi, kas nu, varbūt nekrīt ārā un ir taisni par brīnumu, jā. Ka tādi saglabājas cilvēciņi pateicoties sportam. Jā. Jā, varbūt tikai. Arī, nezinām, nu, loģiski dzīves, veselība dzīvesveidam un tā tālāk. Pastāstiet vairāk par savu komandu. Cik jūs esat spēlētāji šobrīd? Nu, par komandu varētu pateikt tā, nu, mēs principā, kā saka, uz papīra esam daudz, jā. Daudz, jā. 25 esam uz papīra, jā, komandā. Cik uz spēli piesaka? Spēli šo, teiksim, pagājušo spēli bijām 10. 10 plus vārdsargs, jā. Plus vārdsargs, jā. Bet nu var pieteikt 4 maiņas un 2 vārdsargi, tā pēc reglamenta, kas ir nāk. Tas jums ir šobrīd vārdsargs? Vārdsargs ir... Tā ir lielākā problēma. Jā, tā ir mūsu lielākā sāpe, teiksim tā, nu, parasti viņi ir visi daugavpilieši. Mums nav savu vārdsargu. Kādreiz mums bija dažādi, arī bija vietējie kadri, bet nu, šobrīd... Tomēr, jā, vārdsargu tā slodze ir stipri lielāka un, teiksim, mūsu gados ir smagāk, jā, to izturēt. Tā kā... Jā, vietējie daugavpilieši. Tā kā, ja izmanto sporta arēnu, ja izmanto šī iespēja, nu jāicina kāds no jā. Jā, tad būs savādāk, jā, jo tomēr tā braukāšana laiks un gribēšana. Bet, jā, arī tas, ka, nu, it kā, jā, ja arī tas vārdsargs mums būs, diemžēl viņam nebūs to, tās treņi, jā, prakses, treņi prakses jā. Nebūs, jo uz vietas, kur mēs varam. Nekur, nekā. Pagaidām nekā. Nav savas ledus. Visas nekā. Cerības uz jauno ledu. Jā, bet tad jau sanāk, ka jūs ikdienā nemaz nedabūjat patrenēties, vai ne? Ikdienā? Jā. Tas ir smalki teikts, nedēļām. Mēnesi, ja mums nebija jā. Spēles vairāk kā mēnesi, un tagad jā. Mēs, teiksim, vakar uz svaiguma. Jā. Vairāk kā mēnesi slidām nebija būts. Tā kā... Bet ja būtu ledus uz kādas ūdens tilpas, jūs arī ārā atklātāt? Jā, mēs slēdus izmantojam pirmo iespēju uzreiz. Jā. Vairāk vai mazāk, bet tiek izmantos. Kur tu Jākapeli ir tāda iespējams? Uz mums ir savas ledus laukums, taču ir mums pils rajonā. Tieši tur, jā. Jā, un tur jūs arī trenējaties spēlēt. Jā, labi, nosauksim to tā, mēs sanākam un kaut ko uzbliežam. Tur vismaz, jā, teiksim, tajā vietā ļoti tā pateicīgi. Tur gan apgaismojums ir ļoti kvalitīvs, ļoti labs vakaros var nākt un trenēties. Gan hokeja vārti tur iegādāti jauni. Jā. Ļoti labi, jā, teiksim, tikai. Bet atgriežoties vēl pie pašas komandas, cik sen? Šī hokeja komanda pastāv? 2000. Gads? Precīzāk pat 99. Jā. Jā, 1999. Gads, kad reāli mēs sākām Aigars, es un vēl daži cilvēciņi vienā dīķī, tur Doneviņa ielā, tur pie Alda Mežeropa. Jā. Mēs tur sākām un tas mums aizķēra. Un kā gadījās, kā ne, Daugavpilī atvērās leduskaule, nu, mēs sākām. Jā, neesam izlaidījuši nevienu sezonu. Jā, tieši tā, visas pilnas sezonas. 2000. Gada, jā. Nu, 99. Nu. Jā. Nu, 99. Sākās, un, nu, loģiski, 99. 2000. Sezona bija pirmā, un kopš tā laika mēs tur arī cīnāmies. Ar mainīgām sekmēm, jā. Jā, jūs esat divi tādi izturīgākie no pašas komandas sākuma. Ir vēl kādi, kas ir? Ir. Māris Jakoļos. Māris Jakoļos, Arnis jā. Gabrāns, kas sāka, jā. Nu, tas pats Jānis Čirbickis. Jā, arī, jā. Jā, Verneris Grandāns, jā, nu tie. Jā, tie tādi, arī, kas joprojām cīnās. Kas joprojām, jā, vakar pat, jā, citāmies, jā. Un kas ir tādi spilgtākās atmiņas, lielākie panākumi, tādas emocijas, kas palikušas atmiņā? Raigars labāk zinās. Nu, ar tiem panākumiem, teiksim tā, esam principā Jēkabas komanda ir bijusi čempioni pat Daugavpils. Jā, tas bija es tā kaut kā uzmetu 13. Gads kaut kāds, 12-13. Sezonu. Un mēs pārstāvējām Latgrand komandu, jā, mums bija sponsors Latgrand. Un mēs bijām čempioni, jā.
Bet tas, teiksim tā, no atklātā grupa, kas nebija tā kā veterāna, teiksim, nu tur, jā. Sīva cīņa bija. Viennozīmīgi, jā, viennozīmīgi. Bet, teiksim, finālā vinnēja Kalpi, kas praktiski tagad spēlē, vienmēr cīnās par pirmo vietu, teiksim, tajā augstākajā līgā, teiksim, kas jau tur ir Daugavpilī, jā. Te gan jāpiebilst, ka bija daudz mūsu iespēlētāji jā, tādi. Nu, jā, bija jā. Palīgi no aizkrautus. No Amerikas? No, nē, no aizkrautus, no kotvases, jā. Kā brāļi Džeriņi. Nu, ne jā, Andris, tas, kas... bet Guntis un Valdis, jā, tā kā tas ļoti daudz, ko nozīmē. Protams, arī vārdsargi bija spēcīgāk. Jā, tas, jā. Bija palīgi, bet, jā. Nu, jā, teiksim, tā bija tur... Kā pacīņa bija, jā, jā. Puši bija pārstāvē, nosaukt tie, kas bija, jā, visi tie bija tur. Tā kā tas bija tāds, nu, reāli labs panākums, jā. Un kā jūs redzat tagad hokeja nākotni Jēkabpilī, tad, kad būs mums multihalle, būs ledus laukums? Ļoti cerīgi. Ļoti cerīgi, jā. Jā, gaidam, protams, ar nepacietību, jā. Es domāju, nevienam mēs, jo līdz ko būs ledus, tad jau mēs arī redzēsim to aktivitāti reālo, kas gan no bērnu puses, gan no jauno jauniešu un no pieaugušo, no arī no mūsu veterāniem, loģiski, mēs jau to nepametīsim, es domāju, kamēr vēl spēsim to visu darīt uz ledus. Tas jau tā kā savas dzīvesveids arī nelielā daļa no tā ir, jā. Tiksim tā, cerams, ka sagaidīsim, jā. Nu, gaidīsim, jā, ļoti jā. Ceram. Kā jums šķiet varētu izveidēties arī kādi komanda, kas varētu piedalīties Latvijas līmeņu kādā turnīrā? Grūti. Nu, ja par kādām līgām runājot, par viras līgām ir šaubīgi. Ļoti daudz to līgu ir darbi. Jā, nu, jā. Arī to resursi jau nav tik liels. Un... Tīri vai kā komanda tikai no jēkapiliešiem, es domāju, ka noteikti ne. Bet kā mēs esam jau pieraduši spēlēt, ka mums ir ļoti daudz ir draugu, mēs tā kā... Amatīra sportā kaut kādā līmenī varam spēlēt, jā, bet jā, profesionālā, pusprofesionālā kaut vai, nu, tas pagaidām nav iespējams, bet nākotni rādīs. Bet nu, jūs tajā savā hokeja vidē jūtat, ka tā interese ir un... Viennozīmīgi. Ir, jā. Gaida puiši. Nāk, jā, un arī būs, nāk uz atklāto laukumu, kas ir Jēkabpilī. Nu, nāk cilvēciņi un cīnās un darās un grib var redzēt, ka ir... Dzirkstele un gribēšana un arī varēšana ir nu, cits jautājums par ekipējumu. Tas, nu, tomēr hokejs nav lēts sporta veids. Lai sevi apģērbtu, tā puslīdz ir jāšķirās no kaut kādas naudas summas ievērojamas. Nu, cik tādam bērnam, kas gribētu sākt trenēties, cik maksā tās slides? Nu, lai apģērbtu vismaz minimums 150 eiro. Nē, es domāju, minimums. 100, jā, no minimums, jā. Jā, un tad, ja, tas vēl būs daļai kaut kas lietots arī, bet ja būs viss jauns, nu, tad arī būs, un arī tās ekipējumo ir dažādi līmeņi, ir, nu, arī tādi, arī bērniem ir dažādi līmeņi, un tas jau viss attiecīgi mazāk, vairāk maksā. Un, parasti nopērk lētāko un vienkāršāko. Un jā, jau saproti, ka jāpērk ir nu, arī no vecāku rocības jā, tas arī atkarīgs ir. Tas nav tā kā bērns tur. Nu, loģiski bērns gribēs to labāko vienmēr, bet nu, vecāki varbūt uzskatīs, ka tā un tā. Sākam būs. Un, jā, nu tās pieejas dažādas būs noteikti. Nu, ko tad gaidam? Multihalli, vai ne? Visi. Liekam lielas cerības uz mūsu sportistiem, mūsu arī hokejistiem, ja? Jā. Un tagad šīs cerību pilnās nots dosimies nelielā muzikālajā pauzē. Vai jums ir kāda dziesma, ko jūs klausaties pirms spēlēm? Pirms spēlēm gluži nē. Mēs aprunājam dažādas varbūt nianses. Ir, bet ja par dziesmu, tad varētu no pērkoniem es slīdēju pa slīdotavu. Aha, par tēmu, vai ne? Tieši tā. Klausāmies un gaidām ledu. Sporta arēna. Sporta arēna. Dziesma ir izskanējusi, atgriežamies ēterā. Un sporta arēnā šoreiz viesojas Jēkabpils hokejisti Agars Krasovskis un Druvis Druvinieks. Kā jūs paši nonācāt līdz hokejam vai atceraties to dienu, kad pirmo reizi uzkāpāt uz slidām? Nezinu, es maziņš biju. Es atceros, jā. Nu, es nezinu, cik gadi bija, es dzīvoju kādreiz... Ne Jēkabpilī, tas ir Subotē, un man bija ezers pie mājas blakus, un no kalna lejā varēja nošļūt ar slidām lejā, un tas bija, atceros vilku, nu nezinu, cik 5 izmēri lielākas slidas, tur man draugi iedeva, un es ar viņām tur sāku slidot. Tad no kalna lejā un uzreiz bija? Jā, un pataisno uz ledu, jā. Nu, tas bija, jā, nezinu. Nu, mums bija pateicīgāk. Skolā es negāju noteikti, jā. Mums bija slidotavs. Padomju laikos mēri bija slidotavs, pie otrās vidusskolas, jā.
tehnikā, teiksim. Jā, nu tur jau nevarēja tik viegli tikt. Parastais cilvēks, viņš tur jau nāca komanda. Principi. Jau tajā laikā bija tā zelta riba turnīrs tāds, jā, un no skolām, visām skolām bija komandas, un piedalījāmies mēs tajā, jā, es vēl no trešās. Tad jau no skolas laikiem tā pieredze spēlēt hokeju komandā, jā? Piektā, sestā klasa bija, varētu būt. Jā, es gan tādās komandās nebiju, bet, jā. Nu, tā kā slidot prieks ziemā, visu laiku bija, katru ziemu, no rīta līdz vakaram. Datoru nebija, loģiski, paldies, paldies viņam, ka nebija. Jaunībā, jā. Jā, un bija sports, jā. Kas jums tajā hokejā patīk? Kāpēc arī esat palikuši tik daudzus gadus pie šī sporta veida? Emocijas. Ļoti interesanti ir. Jā. Arī. Nu, tas jau primārais emocijas. Emocijas, jā. Nu, un arī kaut kādu līmeni tomēr sasniegt. Gribas kaut kur pielikt labi. Tie gadi jau tur bišķi notur jau. Bet tomēr gribas, lai kaut kā vēl vairāk. Tas tāds ātris sporta veids. Tad jums arī patīk ātrums. Un... Jā. Domāšana, ātruma domāšana, nu, ja tā ņem jau hokeja līmenī, tad jau gan ir jāslido ātri, gan jādomā un jāpieņem lēmumi. Vai jums ir kādi favorīti, kam jūs sekojat līdzi un jūtat līdzi? Rīgas Dinamo viennozīmīgi. Latvijas izlase. Jā, un Latvijas izlase. Latvijas izlase, jā. Tas jau tāds primārais, jā. Dinamo arī, jā, loģiski. Bet, nu, tur tā kā... Cīnās, skaidrs. Cīnās visi. Jā, ļoti labi. Un mēs viņiem līdzi arī, kā mākam. Vai hokejisti ir mantiķīgi? Cik, es tā īpaši nē. Bet esmu ievērojis, ka man ir, piemēram, saldabīgs dzerpšanās. Katrs ir ģērbies, kā viņš ir iesācis to darīt. Nu, teiksim, slidu vēl ku kreiso, jā, pirmo. Jā, es arī, piemēram, nu, citi es ievēroju kaut ko tur apsien, citi vēl kaut ko citi. Uh-huh. Bet tā, lai kaut kādus baidītos no melniem kaķiem vai kaut kā līdzīga momenta, tādu neesmu ievērojis. Kāds jums ir tas pirmsspēles rituāls komandai? Nu, kā jums notiek tā gatavošanās? Jūs braucat, gatavojaties, ko jūs varbūt ēdat no rīta? Kā jūs noskaņojaties te spēlē? Uh-huh. Kas tāds īpaši? Tāds īpaši tiešām nekā nav, jo mēs tomēr, nu, kā kurš pamostās, kā iepriekšējā diena pagājis ir... Tas nav maratons, jā, jā kur vajag patiešām nopietni, tieši tā nav. Bet, nu, cenšamies diezgan laicīgi būt hallē, pārģērties, jo tas, jā, tas prasa vismaz pusstundu ar iesildīšanos. Nu, apmēram tā, nu, pirms pašas spēles sastājāmies pie vārdsarga, uzmundurinam ar kādu saucienu sevi un aiziet. Jums ir treneris? Savulāk bija, tagad, diemžēl. Būtu labi, ja būtu. Būtu labi, ja būtu, kamēr nav treniņa ledus. Jā, tad viņi arī nav vajadzīgs. Mēs savā starpā kāds kaut ko tur pasaka, varbūt kā varētu izdarīt. Viens otrs pasaka, kāds ņem vērā, kāds ne. Nu, tā mēs arī cīnāmies. Vai jūs aizraušanos atbalsta ģimene? Jā, kā man tā kā atbalsta, neteiksim, ka tur baigi... Neteiksim, ka baigi atbalsta, jā, brauc, bet šķēršļus neliek. Jā, neiebilsties, novēlu veiksmi, jā. Brīvdienās uz visu vakaru. Nu, tur varu vairs iebilst. Nu, jau, cik gadu, jā, tā kā tas... Tagad ir diezgan mierīgāk. Mums pirmsākumos bija daudz, bijām daudz, teiksim, tā agresīvāk uz to hokeju. Ledus bija grūti Daugavpilī dabūt ledu labos laikos, tad mēs trīs reizes nedēļā braucām labākajā gadījumā desmitos ledus bija. Pat bija pus vienpadsmitos ledus bija. Nu, tad varam iedomāties, tas ir ledus stundu, tad nomazgājies, noģērbies nomazgājies, ceļš mājup, nu, un loģiski pēc hokeja tik viegli aizmikt nevar, un trīs reizes nedēļā, tad mums bija baigais tāds, ka jā, uzvilkušies, tad wow! Un braucām diezgan liels bars īstenībā. Nu, cilvēciņi 20 bija katru reizi, bija, pat vairāk. Jā. Nu, citreiz mazāk, citreiz pat vairāk bija. Un bijām tādi optimistiski noskaņoti. Bija arī treneris tajos pirmsākumos. Nu, dažādi treneri mums tur pamainījās. Nu, tā arī bija. Un tā pieļauja, ka tur bišķi čīkstēja. Nu, kā kuram ģimenē, jā. Nu, man arī pačīkstēja, dzirdēja, ka arī kādiem citiem tur pači. Bet, nu, kopsumā viss bija okei. Okay. Nebija. Nodarbojoties vēl ar kādiem citiem sporta veidiem, lai uzturētu sevi fiziskā formā. Kaut ko darām, jā, noteikti, jā. Kas jums vēl patīk, pastāstīt? Nu, vajag ar sporta veidiem, jā. No orientēšanās, jā. Uh-huh. Ļoti labs sporta veids, visiem iesaku. Jā, ļoti es labi. Spēlēju gan mini futbolu nedaudz, gan florbolu vēl paralēli, vasarā tenisu. Jā, jo hokejā jau jābūt spēcīgam, fiziski izturīgam. Tur jau nepietiek tikai vienreiz. Motogros arī, ja kādam interesē, var ieteikt arī. Jā. Malači, esat aktīvi cilvēki.
Man ir sagatavoti vēl tādi ātrie jautājumi, lai vēl vairāk par jums uzzinātu. Vasara vai ziema? Nu, nezinu. Vasara? Jā, es teikšu ziema tad. Kāpnes vai lifts? Kāpnes. Lifts. Lauki vai pilsēta? Lauki. Lauki. Lidmašīna vai kuģis? Kuģis. Lidmašīna. Saulēkts vai saulriets? Saulriets. Lai ir saulēkts. Ziemassvētki vai Jāņi? Jāņi. Ziemassvētki. Āboli vai bumbieri? Bumbieri. Āboli. Jūs pat oponēju, vai nevis laikā, Igar? Jā, nu. Drubim. Tā, zvans vai īziņa? Zvans. O. Kaut kur arī sakrīt viedokļi. Slidot vai slēpot? Slidot. Nu, lai ir slidot. Suņi vai kaķi? Suņi. Suņi. Komēdija vai šausmu filma? Komēdija. Komēdija. Tēja vai kafija? Kafija. Kafija. Kečups vai majonēze? Kečups. Neviens, ne otrs. Kečups. Ezers vai upe? Ezers. Ezers. Tāpēc, ka var hokeju spēlēt ezerī. Jā, nu, labi, arī tā. Gludi skūties vai audzēt bārdu? Gludi skūties. Audzēt bārdu. Agri celties vai vēl iet gulēt? Agri celties. Vēl iet gulēt. Pērkona negaiss vai sniegputenis? Pērkona negaiss. Jā, arī. Nu, re. Paldies par atbildēm. Un jums? Vienmēr par piemiņu, kur to kafiju turpmāk dzert. Paldies, paldies, paldies. Jā. Sporta arēnas skaisti. Īpašā krūzīte. Paldies, ka paviesojāties pie mums. Paldies, ka pastāstījāt par hokeju. Patiesībā ikdienā mēs tā pamaz dzirdam Jēkabpilī par to hokeju, bet nu ceram, ka tas mainīsies uz labo pusi. Noteikti, noteikti. Dargie klausītāji, pastāstīšu par to, ka nākamajā sporta arēnā pie mums viesosies Lāsma Bindule no Jēkabpils sporta centra, un tad mēs parunāsim par kādu pasākumu, ko Jēkabpils sportisti jau tradicionāli gaida katru gadu, un tas ir Jēkabpils sporta laureāts. Tātad tiksimies nākamajā trešdienā, lai jums jauka atlikusī nedēļa. Visu labu! Sporta arēna. Sporta arēna.